Cienījamie dāmas un kungi, mēs esam podkāsts Punkts, Andris un Skutelis, un mums ir viesi. Labs vakars, šovakar mums būs tematiskais podkasts, kurā mēs esam uzaicinājuši pašmāju video veidotājus, un mēs parunāsim par pašmāju video klipiem, par to, kā tie top, par varbūt tādām kopējām tendencēm, kas ir novērojamas pašmāju hip-hop video klipu tapšanas gaitā un arī, nu, kādi ir rezultāti tiem video klipiem. Un mums šodien ciemos ir Tumba TV pārstāvis. Sveicināti. Un divi gaļa filmas pārstāvji. Čo. Un Toms Rings. Toms Rings. Aizmirs. Toms Rings. Es speciāli atnācu šo podcastu, lai satiktu viņu. Nu, lūk. Jo es neko pa viņu nekad neesmu redzējis. Viņš intentā nav, nekur viņš nav. Es gribēju satikt beidzot. Jānis atnāca ar kasteti uz podcastu. Varbūt mēs varētu parunāt arī par tom veidotiem video klipiem. Viņam klāt nesu. Es gribēju uzjautāt tieši arī tur parunāt un tā. Nu, visu velti. Paldies, Tom. Turpinam tādā nedaudz skumīgākā vilnīšo podcastu. Un varbūt sāksim ar to, ka jūs pastāstīsiet, kā jūs sākāt veidot videoklipus, jo gan Gaļa Films, gan Tumba TV ir atbildīgi par lielāko daļu no pašmāju video klipiem. Varbūt pastāstiet, kā jūs esat nonākuši līdz tam, ka jūs veidojat klipus? Nē, es domāju, ka vairāk pieredzējuši. Par pašu sākumu? Tieši par klipiem? Kā Kārlis no Gaļa Films? Jā, es tikai iesaucēs viņu vairāk. Nē, nu, tas sākums Gaļa Films, kā tieši Gaļa Films, to var datēt ar, teiksim, 2004. Gadu. Tas ir nākā kāda setiņa ar apkaļ, bet tas sākās pat ne ar klipiem, bet ne ar video, bet ar stāstiņiem, ko mēs rakstījām. Tā kā, tā teikt, tas viss sākās ar latviešu valodas, tā kā latviešu literatūras grāmatu, kurā bija tur stāsts par Jorenu kokā kāpēju. Bet tas kaut kā iedvesmoja vienu mūsu kolēģi, Jāni Tamuži, rakstīja tādu stāstiņu par Jorenu. Tur bija kaut kas par stāķiem, kur Jorens glābi stāķi, viņš rakstīja, ka tos stāķis, tā kā Jorens noslaktēja kaut kas tāds. Es tiešām tā kā tādi, tur kaut kas, nu, es tiešām šajos stāstiņos, man liekas, mēs kaut kā ielikām kaut kādu savu jaunības, tādu jaunības agresiju, ne? Tā trakumu, ja, tad, nu, kā jau, ne, tur puikām. Un es tiešām, tas kaut kā, nu, tad arī kaut kur parādījās kameru Kristapam, kurš, nu, Kristaps mūsu profesionālākais Gaļa Films dalībnieks, kurš arī šobrīd studē Anglijā, filmskolā. Un tad viņam parādījās kamera. Kristapam. Jā. Un tad parādījās kamera, un tad mēs uzfilmējam, un tad mēs sakām, tad parādījās kaut kādu video, kur tā kā, nu, arī kaušanos, sišanos, bet tas galvenais... Nākamais loģiskais solis bija hip-hops. Bet tas atslēgas moments, tā kā, es domāju, ka bija, ka mēs uztaisījām pirmo nopietno tādu projektiņu. Un tas pirmais projektiņš bija tāds, kad mēs uztaisījām detektīvu filmu, kas bija tāds filmu noāra stilā, un tas kaut kāds, man liekas, tas bija kaut kādā 7. Gadā vai 6. Kur, nu, tas jau arī tur sīkaņiem vai ne, bet filmu noāra, ka tur galvenais varonis bija detektīvs, kuram bija tur Mētels un Hūte, un viņam bija kolēģis jau pensionēts, tā kā pensionējas detektīvs, kuram bija tur 14 gadu aktieriem, vai ne, bet, un jā, īstums atstās kaut ko smakmēzīt, un tā kā tur bija tā, ka detektīvam bija nomirs vecmāmiņa, tā kā viņš izmeklēja vecmāmiņa slapkavību. Bet kas bija forši, un arī kāpēc to stāst, tāpēc, ka mēs šo filmu aizsūtījām uz festivālu Zaļās Annas, kas, man liekas, vēl tagad notiek. Un Zaļās Annās mēs dabūjām otro vietu, un tas foršākais bija tas brīdis, es vēl tagad atceros, ka mēs skatījāmies kopā ar publiku to filmu, viņa tā, kas bija vēl Zodārzā, Reptīļu mājā. bet tas moments, kad tā filma ir uz ekrāna, un kad skatās visi tie cilvēki, vai ne, tā publika un žūri, un kad viņi smējās tajās vietās, kur jāsmējās, un kad viņiem patīk, vai ne, tas, man liekas, bija tas moments, kurā tā, ka mēs sapratām, ka mēs varam darīt kaut ko tādu, kas mums sanāk, un kur novērtē citi, vai ne, un es domāju, ka tas ir iedarbināja to štēlu tā kā tā ātrāk, un tas tā kā palika ar mums. Bet tad cik cilvēki jūs īsti esat iekšu Gaļa Films šobrīd, kas ir atbildīgi? Nu, Gaļa Films ir tāds ļoti amorfas veidojums, es zinu, kā tā pateikt, bet ir tā, ka tas, kas mēs tur, tie, kas mēs tur esam, mēs esam bijuši, tie ir tā kā tie, ar mēs tā kā klasē bijām, vai ne, vienā klasē, gājām vienā skolā, pirmajā ģimnāzijā Rīgas.
un tas skaits, nu, tie cilvēki, šobrīd ir tas kodols, vai ne, tā kā es un Kristaps, vai ne, un tad vēl mums pāris projektos arī palīdz Emīls. Mm-hmm. Un tad dažreiz mēs, tie kas sākotnēji, tad mums vēl bija Jānis Tamušs, vai ne, ar kur mēs kopā, tā kā tas viss sākās, bet tie cilvēki ir tā, ka kaut ko mēs esam kopā sākuši, un tad kāds varbūt aiziet bišķiņ tālāk projām, bet tad atkal uz kādu projektu atgriežās. Tad atkal tad mums arī bija meitenes vienu brīdi komandā, šobrīd meitenē tā mazāk, tāpēc, ka tur ir citas intereses, ne? Bet tas viss kopumā tā, ka tas foršākais, man liekas, tam gaļu films ir tiešām, kad tā kā mēs tur bijām, vai ne, pārstājot visu, tā kā no klases, vai ne, un kad šis tā, kad kopā dara kaut kādu radošu darbību, un teiksim, ne, tā es video. Mm-hmm. Bet tad tas kodols esi tu un Kristaps. Jā. Jā. Un arī Emīls palīdz ļoti bieži. Jā. Nu, jā. Kaut kā sākās tā, kad gaļu films taisīja īsfilms, un man tās īsfilms šī šausmīgi interesants, un tieši, jā, nu, negluži, nu, gaļa films, manuprāt, tas pašmērs nav veidot videoklips, bet tieši uz īsfilmām tas vairāk viss ir balstīts un man. Mhm. Jā, tā kā robotu bija labi filmā. Vēl var pieminēt, lai viņš neapvainojās ar Artūru Tolu noteikti. Tas, jā, viņš neapvainojās. Neapvainojās. arī ļoti nozīmīgs gaļa films biedrs. Un viņš šobrīd arhitektūru studē, tā kā gaļa films interesanti tas vēl var piebilst, ka mēs katrs esam pilnīgi no cita, tā kā esam izvēlējušies pilnīgi citu, tā kā tālāk, tā kā savu profesiju var teikt, tas, ko mēs darām, tā kā. Mm-hmm. Un, nu jā, es saprotu, ka jūs lielākoties koncentrējaties tātad uz īsfilmām, bet par spīti tam ir vairāki ievērības cienīgi videoklipi pašmai hip-hop scēna arī no jūsu puses, varbūt jūs pāris no tiem varat nosaukt. Tātad viss mūsu tāds gājiens Latvijas hip-hopā sākās ar to, ka mums palūdza prikolists uzfilmēt savu videoklipu savai parodijai par John LaJoy, otro, laikam, parodiju tā viņam bija. Mm-hmm. Un tad caur viņu mēs tikām iepazīstināti ar Satinu pasauli. Un tas bija, tas vispār, man personīgi tas bija tāds, es līdz tam par Latvijas hip-hopu, nu, zināju, varbūt Gustavo, vai ne, un tur Gačo un Ozola, vai ne, bet tas bija tāds, un tā kā atvērās acis, tā kā parādījās, vai ne, tur Aginskā, un tur scēna, vai ne, un viss, un tad tas bija tik, tad mēs uztaisījām restīvu Satinu pasaulē, vai ne, ieskaties sevi, tad pēc tam mums sakontaktēja Ozē, un tad mēs kopā ar viņu izveidojām Vitarā SMNA klipu, un tagad nesam arī uztaisiem Eduvārdiem. Jā, es pēc dziesmas nosaukumu, es esmu vairs nesaukšu pareizi. Redzēt, saprast. Dzirdēt. Redzēt, saprast. Jā, nu piedodiet, redzēt. Redzēt. Mēs redzējām, mēs tikai nosaukumu neatceramies. Čau, dēd. Varbūt tagad dosim vārdu Jānim, tātad no Tumba TV. Čau, Jāni! Sveicināt, darbie klausītāji! Nu, mēs zinām, ka tu arī kā apveids darbojies mūzikas jomā. Mm-hmm. Varbūt pastāsti gan par to, gan kā tu nokļuvi pie video veidošanas. Tas jau, jā, rekord puišu sēž un blakām, un es tiešām tāds pavisam kā iesācējs jūtos īstenībā, jo man tas tikai kaut kādu apmēram gadu tikai iet tas viss tā video štēlā. Un sākas to visu tikai kaut kā spontāni, man liekas, ka es Vācijā uzvarēju tur DJ konkursā, tur balvas dabūju, tad players, ķipā, disku players, un tad es viņus pārdevu, un tad nopirku fotoaparātu vienkārši kameru. Un viss, un tad izdomāju, maši pamēģināšu kaut ko ar klipiem, varbūt kaut kā sanāca. Nu jā, par sevi vēl tas, kad es, nu, tā kā darbojos arī nedaudz atsevišķi no gaļu films, un arī man tā sanāca, kad pagājušajā vasarā iegādājos poveju kameru un tad viss sāks ar kamerām. Nu, viss sāks ar kamerām, jā. Jo tagad jau vispār, man liekas, tas ir poveju kamera, tas tāds diezgan ģeniāla lieta, ka tagad ar viņu var filmēt, jo tas paver baigās iespējas arī, nu, cilvēkiem, kas nav gatavi ieguldīt tur nenormālu naudu. Un nu jā, tas iegādājos poveju kameru un tas sāku darbu pie visādiem tur sīkiem video un tad arī nāca piedāvājums izveidot videoklipu. Nu jā, nu, kamera tas, protams, ir labi, bet nu, viss safilmētais materiāls ir jau arī jāapstrādā. Nu, tas ir ar kameru vien jau nepietiek. Kā jūs īsti, nu, mācījāties veidot klipus, montēšanas darbus, nu, un tādas lietas? Es nezinu, nu, kaut kā. Tā kā es daudz ar mūziku jau pirms tam jau ņēmos, jau īpašas starpības. Man tā liekas, ka starp mūzikas taisīšanu un starp video
mazām ļoti liela nav. Mm-hmm. Tas pats programma, tur kanāli ar sekvences, ar materiāli, nu, tas tikai viss vizuāls. Un tad nākamais jau tas jautājums ir, kāda ir tavējā tā izjūta, kad tu to dari tāpat kā taisi mūziku, tāpat kā arī taisi video. Tu pēc izjūtām skaties, kādi kadri ir un domā, vai tas ir labi vai slikti, vai tas būs forši vai nē. Mm-hmm. Liec tur kaut kāds efekts, tad ņem viņus nost atkal un nezinu, tā kaut kā. Nu, pēc izjūtām, vismaz man tā ir. Nekāda tehnika, nekur neskatīts. Varbūt vēl nosauc arī tu tos sevis veidotos video pašamā hip-hop scēnā. Man īstenībā grūti atcerēties viss. Man tiešām kaut kā, lai arī tas man tā nesen viss, bet man ir aizgājis tā, ka es tad tieši pirms pāris dienām vēl saskaitīju un ir 18 klipi pagājušajā gadā. Un es nu, tevi ir, ja es nemaldos, tu man palabo. Tevi ir Ozola, Jeras un Punktu Uzī, jā. Tā dziesma Jauna diena, ja es nemaldos. Jā. Tev noteikti ir Gačo vairāk video klipu, vai ne? Gačo ir kādi trīs, man liekas, jā. Mm-hmm. Tad būs ceturtais līdz. Jā, tu esi montējis Bāra bārnus. Jā, Bāra bārnus. Jā. Grafomāns fakts un Dukurs laikam arī bija tavs, ne? Uz jumta, kur viņš filmē. Rieksta armija. Rieksta armija Ozolam. Ozols, jā. Vēl viņam ir tur ar to. Ar Melikam, jā, arī tas. Vēl viņam ir. Tas arī tā Liepā, jā. Vēl, jā, un tagad arī viņam būs tēt jauns arī. Tā kā. Jā. Kopā daudz dienu. Varbūt aiziesim kādā muzikālajā pauzē tagad un tad parunāsim mūsu sarunu. Nu labi, davai, muzikāla pauze, pēc brīža atgriežamies ar vēl nedaudz sarunām par video. Yo, come with your hardest rap, I reduce this to garbage rap, I started rap, it's finished, it's all over, that's the rock like Shaq, all elbows and all shoulders, dunk out on you niggas, next play you turning the ball over, go after the top MCs, I'll call over, tell them it's all over, my CD's banging in 90% of your dog's rover. Tell your girl to quit asking for us to fall over. One man fashion show, a crush is so all soldier. But like your 95 as you try to rhyme. And plus free gift, you get my war poster. Super Saiyan, my appearance resemble a small notebook. Scriptural journalist, every week I invite John, Peter and Paul over. One of the true and living God soldiers. Y'all run on batteries, dog, I'm all solar. Push caddy truck with the high performance and store motors. Don't try and keep up with fuzz, just keep it with your quota. Bills, brick, I'm cocky with broad shoulders. One of the nicest of everything that your squad told you. Jim and Pell, Jedediah, settle fire hot. I would send dog to get your entire block. I'm not impressed with your tire chain or your tire watch. I'm scorching now, dog, I retire hot. I'ma get mine while you liars mock. I detest higher cops and drug dealers that hire cops. And those haulers that desire rocks. Your rhymes is dry like when the dryer stops. Money ain't a thing, big fellas will come through and buy your block. Look like they still moving when the rims and tires stop. Detroit's filled with big fellas. Ain't nothing jumping off dogs, so sit, fella. Believe it, big fellas, as hot as it gets, fella. We like fur coats and knit sweaters. I'll have me, dog, when you get better. Even then, I'll spit better. You messing with a big fella. A what? A who? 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 A big fella. Yeah, fuzz out of orbit. Government sent astronauts who enhanced satellites to record it. Messing with fuzz, you can't afford it. I don't pay card notes or mortgage. Scribble my name on checks like a fortune. Keep a roll of Benjamins. Y'all had that one Benjamin over that roll of Georges. Billy Rose is gorgeous. Gas up and roll of Georgia. Went your factor bracelet, the cold is frozen. I'm a folded soldier. Before the track is laid, you know it's over. Step in the spot to bring your shoulder closure. I write in a dark room, photo exposure. Raw talent, y'all paid dough for exposure. I pay cash dough for the rover. Tips of Arctic on the wrist, chill like it's snow and polar. Roll over your click like a rolling boulder. Rap cast these rhymes in order. Comparison between fuzz and the average MC is like dying for quarters. Drug niggas do the math, dog, I'm the quarter. I lay hands on you and pray for your mind disorder. Fuzz up 28 zip and hands to get some line this quarter. Injuries got three of your men riding the pine this quarter. Mēs esam atpakaļ, šis ir podcast punkts un mums ir viesi.
joprojām pie mums ir viesi, un pēc podcasta punkts aprēķiniem aizvadītajā gadā sanāk 43 video klipi pašamā hip-hop scēnā, manuprāt, diezgan daudz, un no tiem gan vairāk ir OZ veidoti, kas ir krieviski, un ja mēs atrēķinam pašmāja video klips, kas ir krievu valodā, sanāk 36 video klipi latviski. Manuprāt, diezgan daudz. Diezgan daudz. Tas sanāk... Citu gadu tā nav bijis. Redz, ko dod fotokameras. Tas sanāk 3 video mēnesī videi. Un tad mans jautājums ir par to, kurš video klips jums nāk prātā lūk, no aizvadītā gada tieši veidotajiem? Kā gana labs, ko ir vērts? Atcerēties. Es vēl padomāšu. Man liekas, ka tāds viens no tādiem tehniski ļoti kvalitatīvākajiem klipiem varētu būt Būšam. Da Gamba. Tas bija diezgan tā profesionāli. Jā, tieši. Jā, pie mums bija arī Būša ciemos, mēs arī runājam par to klipu. Viņš stāstīja, tur ir baigi daudz cilvēku bijuši iesaistīti. Jā, tur var arī uzskat, tur ir diezgan nopietna pieeja ar tādu filmēšanas setu vesel. Ar grimu, ar viskaut ko tur, jā, tā salīdzinuši tā nopietni, jā. Man, godīgi sakot, tas, kas man no pagājušā gada, patiešām ir, es gan nezinu, vai tas ir pagājušā gada, es pieņemu. Tas, kas vēlāk valets atmiņā, ir skuteļu braucienas taksometrē. Kā video klips? Jā, nu, es nezinu, vai tu pieskaitīji viņu visiem. Es viņu nepieskaitīju, nē. Bet, ja godīgi, es malīgi, es viņu skatījos uzreiz pēc jaunā gada vai kaut kādā rītā pēc tusiņa tieši, un tad es viņu skatījos, un man uzreiz viņš tā iesita kaut kā, es nezinu, viss tas feelings, kad arī, ka es pēc tam noklausījos speciāli tieši īsto dziesmu, vai ne? Un godīgi sakot, tas tieši tajā klipā, un tas, ka tas dzīves izpildījums, un uzreiz iesita to feeling, un tas bija tāds, ka... Tas bija īstais, tas tā kā... Paldies, satikšu Mariku no taksometra sesijām, vai Emīlu operatoru pasveicināšu, pateikšu, ka ir atzadīgi vārdi. Es to nebiju rēķinājis kā video kuģis, godīgi sakot, tad paldies. Es nezinu. Nenāk nekas tieši ar tādu. Viņš bija tik pēc patiesis, tad es Nē, nu viņš ir, jā, tur tā sajūta ir tāda, ka tur, nu tā kā tu jau pats ar tur teici, man liekas, kad es kaut kur lasīju, kad... Tā, kad tu esi vienkārši viens pret vienu pret kameru un tu reāli neko nefeiko, neko tā. Mm-hmm. Tu nevari tā kā notēlot kaut ko, vai ne? Nu, un pēc tam tur kaut ko samontēt, bet vienkārši viss kā ir tā, tas baidot to mēs arī, kad Mareks, kas veido tās taksometra sesijas, kad viņš arī man uzaicināja, mums viena no pirmajām lietām, ko mēs izrunājām, bija tas, ka būs viens dublis. Nu, vat, kā mēs uzfilmēsim, tā arī būs. Tur pēc tam nekādi tur āvar labāk kaut ko tā un tā. Arī mums sanāca tā, ka mēs ļoti daudz krustojumos stāvējām. Es tu esi arī Ka mēs patiesībā izbraucām pusi no tā ceļa, kur mēs gribējām izbraucām. Otrā pusi dziesmā bija stāvēja uz vietas mašīnā. Tā sanāca. Jā. Jā, es gribēju pajautāt. Mums ir kā, es gribēju noskaidrot par latviešu pašmāju hip-hop video tendencēm, vai ne? Bet man bija jautājums, teiksim, cik lielā mērā pasaules tendences jūsuprāt grib redzēt reperi savos klipos vai tam līdzīgi? Es zinu, ka par krāsām tu man kaut ko stāstīji, Jāni. Nu, grūti tā pateikt, nu. Vai pasaules tendences? Pasaules tendences jau ir tik... Nu, kā viņi skatās, pieņemsim, ja tur ja domā kaut kāds pašas dārgākos tur Hollywoods režisoru taisītos klips, viņiem arī paši arī taisa, nu, priekš mūziķiem arī viņi piepāmās tā, es nezinu. Tie jau baigi trakie, tur, kur, nezinu, tie stage milzīgie sabūvēts un tur viss tas, to domāju, ka Latvijā realizēt, man liekas, ka ļoti grūti būtu kaut ko tādu, bet, nu, tā standartiņā, kas ir ielu klipi, Ārzemēs, un tad, es nezinu, kaut kā jau cenšamies viņiem turēt kaut kā, mēģināt vismaz turēt līdzi. Aha, nu jā, es vienkārši domāju, nu, vai teiksim tās tendences, kas ir Latvijā, vai jūs, vai tas ir kaut kas cits? Nu, es nezinu, tu redz, ka šiem
veidotājiem, viņiem ir sava, jā, savs etiķetes, stils, savu garšu. Tāpat arī Tomam Ringam. Tāpat arī Tomam Ringam, jā. Jā, viņam arī var pateikt, ka izteikti viņa rokraksts ir tajā visā. Mm-hmm. Bet, nu, es kaut kā tā esmu pagaidām vēl meklēju. Es esmu viena no tādām lietām, kas man liekas Latvijā diezgan interesanti, ko tā ārzemju klipos ar pamazāku redzēt, ka filmu, nu, videoklipu taisītāji diezgan daudz izmanto filmu klateru. Tas ir tāds tīrs elements tehniskajā ziņā. Es nezinu, kāpēc tas tāds kaut kā sanācis ir, bet, nu, man liekas, ja mēs pastāmies tāds jaunākos tur štatu klips, nu, klateris nav topā, nu. Klateris tas švīkas, ķipa. Nu, jā, tas domāju, tas bija visiem kaut kā vienā momentā Latvijā uznācis periods tāds, ko es, tas bija uz vasaru apmēram, kad es skatījos, ka tie klipi nāk viens pēc otru, un jiem visiem ir tie, nu, tie tur pleķi, vai ne, visi klateri virsū. Skrāpējumi. Bet tagad kaut kā, es pieņemsim pats personīgi atcenšos no viņiem kaut kā jau tikt vaļā, un nu jā, tur bija šī tāpēc. Bet man, es kaut kā esmu saskāries, kad mākslinieki īstenībā tieši papras, lai viņi ieliekas. Jā, tas kā kurš arī, kā kur, jā, citreiz ir bijis tā, ka tu uztaisi. Nu, sterilu klipu, vai ne, un pēc tam pasakti, tur kaut kas tā kā pietrūks, bet šī muša tur varētu to kaut ko, un tad, nu, tad gribot, jā, negribot ir jāliekt. Tas, tur, kas, ne, tas, kas pietrūks. Varbūt tam par iemeslu ir tas, ka šāds paņēmiens noslēp kaut kādas kļūdes, nu, teiksim, gaismas izvēles ziņā, vai, nu, ka nav uzfilmēts tik forši, kā bija iecerēts, un vienkārši šādi efekti tiek kaut kas paslēpts. Es domāju, ka tur tā vēlam galvenā ir tāda kā dinamika piešķirta varbūt. Paslēpt, nē, drīzāk bija šī vēl uzkrāšana. Aizpildīt. Ja gadījumā nav bijuši, pieņemsim, tik kvalitatīvi kadri varbūt. Nu, ja viņi pārāk, man liekas, parasti, vai ne? Tad liekas, ka tur pietrūkst kaut kāds tur zibenītis, kaut kāds tur zibenītis. Nu, tā liekas. Jā. Kā jums liekas, vai ir iespējams, ka pēc kāda laika nenoteikta pašmai hip-hop video klipiem būs tāds kopēji savs rokraksts, nu tāds viens rokraksts, pēc kura var pateikt, ka Lukijā šo ir apstrādājuši cilvēki no Latvijas, nu, Latvijas video veidotāji. Nu, ja viņi vienīgais izstrādās paši savējo programmatūru kaut kādu, jo pārstrāja visi plugini, un, nu, tie plugini ir tās, tie efekti, kas tie jau pārstrāja, tos jau izmanto pārstrāja viens un tāds paši visā pasaulē, un, bet, nu, kaut kādu rokrakstu jau tikai, man liekas, nu, katram režisvaram atsies. Mais, ka, nu, vai pateikt par jebkuru citu valsti, kad tur, kad, nu. Es tā nezinu, es pēc valstīm nekad tā nesaizaist. Ja nu vienīgi indieši filmās, tāds akcents tāds varbūt. Bet tā, pēc tīri tehniski, man liekas, ka viņas īstā nevar, jo visi tie, tiešām tie tehniski ir izcinājumi, viņi jau nāk no Amerikas, no, nezinu, no Eiropas un visi tie. Tā, diez vai. Par mūzikas video runājāt, protams, jūs ne tikai esat ar reperiem strādājuši, vai ne? Kāda ir atšķirība? jums jātais videoklips reperiem. Ir tā, ka jūs atnākat un zinat, ka zini, jāfilmē reperim, zini, es ņemšu uzreiz līdzi savu fišāju vai kaut kā tādu. Jā, īstenībā, daļai tā. Nu, kaut kādu 100 punktu viņš gribēs, nu, vai kaut kā tā, nu. Kaut kas tāds īstais, nu, ka jūs. Jānodzen bārdi. Jūs ņemat, jums ir, teiksim, aparatūra līdzi, un jūs domājat, tā šodien jāņem repa filmēšanas. Reperiem fišājas obligāti jāņem līdzi. Nu, nevienmēr. Nē, man vismaz tā liekas, ka nav īsti liela starpība. Nu. Jā. Ko katrs cilvēks vēlas, kaut kāds mūziķis vēlas, to tas arī tiek parādīts. Un, nezinu, vai tur ir bai lielā starpība, starp kaut kādu sagatavošanos, tur nezinu. Vismaz man tā likās. Tie sagatavošanās posms, man liekas, ka tomēr vienādi. Jā, tur ar visiem māksliniekiem, tad tas tomēr ir tā, ka vispirms jau, katrs darbs pirmkārt tiek individuāls, man liekas, ka, teiksim, mūsu gaļa filmas klipi, nu, tie trīs, kas mums ir, vai ne, Latvijas hip-hopā, man liekas, ka viņi kadrs ir diezgan atšķirīgs viens no otra. Un tad kadrs darbs tomēr ir tā kā individuāls, vai ne, pats pa sevi. Mēs arī tā pieejam, arī tāpēc, ka mēs negribam tā kā, nu, nav interesanti darīt divreiz vien to pašu, un tad katrs, no, jā, ir, katrs ir savu latiņu, vai ne, un tad jau tas darbs ir tā, ka tur no sākuma satiecies, vai ne, un tad tur kārtīgi izrunāt, ko tur mākslinieks grib parādīt, un tad kāda būs tie risinājumi, kur mēs brauksim, kur filmēsim. Varbūt tā, ka katram, piemēram, māksliniekam arī eksistē savējā individuālā tāda ideja, vai ne, ko viņš nav atklājis nevienam citam, un tikai viņš padalīsies ar to, piemēram, ideju, vai ne, ar pašu filmētāju, vai ne, un līdz ar to arī tur tajā, tieši tajā vienā klipā būs kaut kas tāds, kas nebūs nevienā citā nekad.
Jā. Tā, daudz kas atkarīgs arī no paša mūziķa ir, ko viņš pieņemsim, izdomā kaut ko interesantu, kaut kādu ideju. Un man liekas, ka liela daļa hip-hop izpildītāji ir principā tādi, kuriem ir diezgan atvērti visādām radošām idejām. Jā. Tas man kaut kāds tāds iespējas ir radies. Viss interesantāk īstenībā. Man personīgi patīk vairāk tieši hip-hop māksliniekiem strādāt, jo viņiem kaut kā tā viss tā vairāk tās. Tā kaut kā tās idejas un arī plus vēl tas, ka tas teksts un tur ir stāsts apakšā un to uzreiz var tā. Jā, tas tādā ziņā. To stāstu var tā kā izpildīt. Pateicīgs, jā, tādā ziņā, ka neret var. Popmūzikai tur tā vienkārši iet, kur spildas gaismas dejo tur un kaut ko tur uzdied diezgan banāli tā. Bet uzliek arī hip-hops arī savus pienākumus, teiksim, ja tur ir teksts, tad jāsaprot, nu cik daudz, teiksim, mēs rādām tekstu, vai ne? Un cik daudz mēs varam kaut kādu vēl pašu savu fišku ielikt, kaut kā tādu, teiksim... Vai tur ir scenārijs un cik viņš savijās ar to tekstu? Jā, tāpēc, ka, nu, piemēram, Setiņa pasaulē mēs taisījām, vai ne, tur bija liels uzsvērs tieši uz skaitīšanu, uz to, ka mēs rādām mākslinieku, kurš komunicē ar skatītāju, kurš tā kā skatās, vai ne, tā kā, nu, kurš aiz ekrānu, ne, un tad tur tā kā... Atkal ar OZE vai ne, ar ASM mums bija pilnīgi citādāk, mums vispār nebija, mums skaitīšana bija ļoti, ļoti minimāla, un mēs mēģinājām tā kā storiju tā kā parādīt pārsvarā. Nu jā, tas bija tā kā īsa filma arī tāda, vai ne? Nu jā, Edavārdiem mums vēl tie skaitīšana bija vēl mazāk, tur bija kaut kāds 2-3 vietas, kur mēs ielikām. Un tad, nu, tas jautājums, teiksim, kur tas mājas, ka īstenībā, nu, vislabākais ir kaut kāds zelta vidussevišs, tāpēc, ka man, teiksim, personīgi īstenībā pat patīk, bet liekas, nu, teiksim, liekas pie lietas, kad repu klipā tomēr būtu, kad ir tā arī kā komunikācija tieši, nu, māksliniekam tā kā caur to klipu tieši, ka viņš tā komunicē, teiksim, tā skatās acīs, vai ne, skatītājiem. Jā. Bet droši vien pa vidām tā patiesība ir, bet pieejas dažādas. Jā, un arī tas, ka hip-hop klipos, man liekas, kad ir tā, kad tur tieši, nu, ļoti bieži kaut kāds tāds message, un nav jau obligāti jāatvēlo viņš kaut kādu story vai kaut kā tā, bet, nu, manuprāt, viņš tā ir pateicīgi, jo citos žandros bieži, ka, nu, ir, var sanākt tā, ka tur tas message ir tāds vai nu banāls, vai arī tāds nepārāk saistošs, bet hip-hopā bieži māksliniekiem ir, nu, tāds interesants message, piemēram, Satina pasauli ieskaties sevi, nu, tur bija pateicīgs, tas, tā dziesma bija pateicīga klipā. Jā, un... Cik bieži, teiksim, gadās tā, ka nu, jums ir sarunāts filmēt klipu, vai ne, un jūs saprotat, ka nu, tur nu, nav nekādas, nu, jūs esat režisors tajā brīdī līdz galam tam klipam, scenārists, režisors, jums pasaka, es gribu šitai dziesmai klipu un apmēram, nu, ko daram. Ir gadies, ir tā, jā. Uh-huh. Un tad neko, un tad ir jādomā ātri, jādomā, ko var izdomāt. Jā. Un ir bijis tā. Ja vienkārši man liekas, ka tas, nu, ja tu esi tā kā operators, vai ne, un tā kā tas, kas samontē, tā kā... Bet, nu, tas resursors... ir sliktākais, tas ir sliktākais gadījums. Tas nav pats labākais gadījums, ka tā jau ierodies filmēšana, nav nekāda ideja, tas ir pavisam sūdīgi. Kā teiksim, nu, kā jums ir ar... Nu, tās idejas, kā jums ir ar to? Nu, jums ir pieredze tajā... Nē, nu, ir tā, ka vienkārši pirms tam jau, tā kā mēs jau arī domājam, vai ne, pirms tam, pirms klipa jau, jā. Tas ir daudz, daudz labāks variants, ka jau izrunā, ja pieņemsim kaut vai pašam mūziķim, viņam nav nekāda ideja, tad viņš vispirms varētu pabrīdināt, jau parunāt par to, ka, nu, moši tu arī kaut ko var padomāt klāt, nu, un tad varbūt sanāk, bet man ir arī gadījies tā, kad atnāca filmēšana, vienkārši nekā viss tā tukšums tās. Ok, ko tagad? Man jau liekas, ka tāda sarunāšana, kas un kā, tas ir viens no svarīgākajiem vispār posmiem. Nu, protams, jā, jā. Un jo kvalitatīvāk tas notiek, jo rezultāts būs labāks. Un, nu jā, manuprāt, ir ļoti svarīgi, lai mākslinieks pats ir tajā interesēts. Jā, to es arī gribētu pateikt, arī novēlēt visiem arī, kad, lai pēc iespējas padomā par ideju tieši, nu, kad tīri, man liekas, ka, nu, es nezinu, tā tīri iziet uz ielas un... filmēt un viss, tas, man liekas, jau ir tā kā pārgājis jau tāds variants. Jā, vai... Ideja, tas ir vienkārši zelta vērtībā, laba ideja klipam. Uh-huh. Tad arī būs viss labi ar klipu pašu. Vai jums ir bijis kāds piedāvājums no ārzemē veidot kādu video klipu? Konkrēti, nu, hip-hop scēnā, jo es nezinu, cik jūs aktīvi sekojat līdzi, teiksim, štatu independent scēnē, bet, nu, ļoti liela daļa no tiem video ir, nu, diezgan briesmīgi. Un, nu, vismaz Latviņa zemāk nekā Latvijā veidot video klipi. Un es nezinu, cik tas izmaksā ļaudīm štatos uztaisīt video klipu, bet, nu, independent izpildītājiem. Bet, nu,
ļoti bieži sanāk ļoti slikti viņiem. Jā, nu tāda ir tā patiesība. Es skatos daudz viņas, diemžēl. Vai jums nav bijis kāds piedāvājums, vai varbūt jūs paši vēlētos sadarboties ar kādu izpildītāju no ārzemēm? Un... Man ir... Jānis no Tumba TV dāmas. Tātad, jā. Jānis no Tumba TV tagad runāt. Nē, nu ir tā, ka man sakam tagad tā ir no Lietuvas. Un pasūtīja tāds DJs Geks, kuram ir liela sakari, viņš ir Lietuvas tāds pieprasītākais DJs, kurš spēlē uz video klipiem. Un viņš sarunāja sešus video klipus Lietuvas māksliniekiem. Un tad man ir un tad tikko man sadarbojos ar DJ Aivu, kurš daudz braukā uz ārzemēm, un arī tagad ir tieši pasūtījums no Anglijas. Un arī viņš ved sarunas ar vieniem Somijas reperiem, tā ka... Yeah! Es domāju, ka būs ko darīt. Cerams, ka tas arī izdosies, jātur īkši. Krūta, baigi labi. Kā gaļa films iet šajā jomā. Nu, pēc kaut kā tādi grūti kaut ko teikt pateikt, bet... bet, nu, mēs pamazām. Mums kaut kā tas viss pamazām netiek, bet... Tas, ko mēs šobrīd tā kā izdomājām vienu variantu, nebija tā variantu, bija tādu soli, ka mēs tagad atjaunojam mājaslapu, teiksim, sev pareklamēt, kad jūs iečikojat ne šīs nedēļas beigās, un nākamās reizes sākumā gaļfilms.lv, mums būs jauna forša mājaslapa, un mēs tā kā izdomājam arī, ka mēs tā kā taisīsim viņu angliski, un arī angliski un latviski, un tad arī droši vien, bet rakstīsim, teiksim, bloga ierakstus, kaut kāds tādas, kur mēs tā kā rakstītu, ko mēs filmējam, un, teiksim, kā mēs to darām. Tādas lietas rakstīt angliski, tā kā arī, nu, Kristaps tagad Anglijā dzīvo, viņam tur nebis dzīvo, bet mācās, un tad viņam tur arī Anglijā paziņas, un tā, kad tīri arī palielināt to savu auditoriju, un varbūt, kad līdz ar to, ka mēs tur kaut ko noderīgi ieliekam, kas citiem var noderēt, tad jau līdz ar to, ka ne tikai Latvijā, bet arī tur pasaulē, un tad ar to iegūt, bet tā tieši tāda piedāvājuma vēl īstenā. Jums gadījumā nebija arī konkursam video? Tie Pepsi droši vien ir, jā. Nē, mūzikas video. Mobijiem tur bija. Jā, vo. Nu jā, ir vēl tāda lieta, kā Genero.tv, vai ne, laikam. Un tad tas īstenībā arī ļoti noderīgi tieši priekš jaunajiem video māksliniekiem. Tur tā, ka ļoti pazīstami mūziķi, tā kā pasaules mūziķi, tā teiksim, Mobijs, arī, laikam, tagad Ringo Starrs, tagad jaunākais, kas ir vēl tur visādi, ieliek vienkārši savas dziesmas un piedāvā citiem taisīt klipus. Un tā kā būtībā viņi savu par ļoti lētu naudu var dabūt ļoti foršu klipu. Savukārt tā kā jaunajiem māksliniekiem ir iespēja uztaisīt tur savu klipiņu, un tā kā varbūt, ka viņi izmantos, un tā kā, ja paveicās, tad tas tiek par oficiālo klipu un tiek visu rādīs. Jā, forši. Un varbūt pie reizes jūs teicāt par savu mājaslapu, varbūt, Jāni, kā tev var atrast kaut kur internetā kādu mājaslapu, kāds nav. Profils YouTube, es nezinu. Nav nekā. Nav nekā. Nav, vispār. A kā tevi sakontaktē? Ja grib filmēt klipu, teiksim. Draugos vienkārši. Draugos. Jā, man patīk draugi. Tāpēc, ka tur vienmēr, kad atrakstu vēstuli, tad tu nevar, nu, ja tu izlasi, tad nevar neatbildēt, jo tas cilvēks redz, ka tu izlasi. Es citur pārējās vietās, par esmu tā ļoti tā pavirši, bet draugos vislabāk man var sakontaktēt. Gan jau, ka pie podcasts... Bet pasaiet, es arī domāju, bet, nu, es nezinu. Es tur mēģināju pats uztaisīt tajā tur vienā programmā, kur tur varēja taisīt saites, bet tur man nobaidīja. Nautpadās. Jā. Mēs noteikti pie podcasta, arī pie podcasta audio ieraksta pievienosim informāciju, kā var sazināties gan ar Tumba TV, gan ar Gaļa Films, gan arī ar Tomu Ringu, kurš šovakar nav šajā sarunā, kurš starp citu filmē kādu video klipu tieši šajā laikā. Jā, šobrīd. Jā. Varbūt tagad kādu dziesmu. Jā, uzliksim kādu dziesmu. Jā. Shakespeare of 16, dipping my ink pen. Made a sculpture of me, but my dick was too thin. Paint pictures of me, but they never get my chin. One writing scriptures, bringing tears to the princess. Every time I end it, you can see the intent. Leave your mind bent, hanging on to every sentence. Have no apprentice, style uninherited. Laughing at you peasants, cause my penmanship is excellence. We're never in the presence.
eyes get wide. I'm the town hero cause my words give them pride. And what they feel inside, I say the perfect words for. Some say I'm a prophet with the visions I get cursed for. Leave them all astonished, ride with the verbs. Make a grown man cry with strength for the words. Tears to Mona Lisa, Medusa the liquid. Broken mate Gandhi, grab the burner, wanna shoot shit. Rhymes that'll make the Pope wanna get his dick sucked. Had Virgin Mary doing lines in a pickup. Make Sarah Palin deep throat till she hiccup. Had T.D. Jakes round his bitch doing stick-ups. Rhymes so real, thought I wore it in pop blood. Told me in my dreams that these niggas is not thugs. Tag. What's in the portfolio, sicker than polio. Shit so personal, my mind can't listen to my oh so original. Niggas extra crispy, bars so Bukowski, soda pop Pinsky. World match could never be number one. Your time's done, buying Philly smelling like napalm. Your day's gone, Lexington Hughes with a blue fuse and a screw loose. Maya Angelou abused child with a notebook. Spitting like Kipling, with a tooth missing. Tongue bring torture to men, women and children. The memoir sacred, hit in the basement. Await my next piece at a formal engagement. Crowds walk for miles just to hear that sound. Starting to get more power than the ones that wear a crown. Cheers to Mona Lisa, Medusa the liquid. Broker made Gandhi, grab the burner, wanna shoot shit. Rhymes that'll make the Pope wanna get his dick sucked. Had a Virgin Mary doing lines in the pickup. Make Sarah Palin deep throat till she hiccup. Had T.D. Jakes round his bitch doing stick-ups. Rhymes so real, thought I wrote it in pop blood. Told me in my dream that these niggas is not thugs. Tagad varbūt iziesim cauri aizvadītā gada video klipiem. Mums te ir vesels saraksts, tātad kopā būs pavisam 43 video klipi. Nosauksim arī vairāk sozolu veidotos video klipus, kas ir krieviski, pieskaitīsim arī tos. Tātad mums nebūs gan chronoloģiskā secībā, pilnīgi haotiskā. Un, jā. Fakts jā. Līdz vairāk to nav. Jā, jā, tas ir Emīla veidots. Tas, jā, ir, jā, tas ir mans pirmais darbs. Grifam divi video klipi uz jumtu otrai daļai un dziesmai uz redzēšanos. Riekstu armija, mobilizācija, tātad Tumbas TV veidot. Skutelis Urbāna radoša brīvība, čau Tomu. Tomu veidot, jā. Dairis un juniors, pilsēta zem jumta. Neatceros, kas veidot to video klipu. Raimoho un OZ, Time Out, OZ un ST, Nadežda, OZ panorāma, China versija, kas taisīja to China versiju? Drēma. Viņam bija, nu, viņš man ieviem materiāls samontēja priekš to China. Tu samontēji tas? Viņš montēja arī Hongkongs to versiju, kas bija pirmā, bet to jā, cīnieši, bet nu tur tā, pa vienkārši tādā. Ja es nemaldos uz Ariel beat, ja, tā ķīniskā. Jā, tā, viņš tāds... Ķīniskā noskaņojuma. Jā. Tā, Raimonds traukšā zin, arī tavs veidojums, jā. Jā, tērvet, jā. Krauklis rakstīšu, skaitīšu. Nezinu, kas veidoja. Es esmu redzējis, bet es nezinu arī, kas izveidoja. Pionieris, cik labi. Gustavo dziesmas daudz laimes, videoklips arī bija izveidots. Tas jā. Bija šķiet, ka brāļa Ābels veidoja. Jā. BG centrs, mana Brooklyna. 383, That's the way, tas arī tavs veidojums. Tur DJ Saiva arī piedalās. Jā. Tagad mēs tūlītām pabeigsim arī viņam otro klipu. Pagad, ne, tas īsti nebija 383, tas bija... Tā kā Daira vairāk, jā, tieši Daira klips jaunais, kas būs tādā klubā, Sados klubā. Tas ir drum and bass, pirmais Latvijā drum and bass video klips tas būs. Jā, drum and bassam nav video? Nu, vismaz neesmu. Latvijā mūs. Ok, labi, es sekosim līdzi jaudiviem. Raimondam dziesmai Es mainījos bija arī video klips. Ja kā dziesmai tepat, piedalās arī Mixmaster CG, to Toms Rings veidoja.
Melikols un Ozē Udača dziesma. Es jau nenosaucu divreiz, jā? Šķiet, ka nosaucu. Mm-hmm. Nē, nenosaucu. Es nosaucu ar ST. Viņam daudz videoklipu bija, jā. Boeša dziesmas spēle videoklips bija. Mm-hmm. Boeša kopā Da Gamba arī dziesmai Apus. Mm-hmm. To jūs atzīmējāt kā labu. Esam. Jā, jā. Labu esam. Maz ir, bet tu man krīti uz nerviem. Jē, yeah, tas mans favorīt. Ah, jā? Tev patika? Pasaka. A, kas to veido? Es godīgi sakot, neesi redzējis. Es tik zinu, es nezinu, nē, protams, es nezinu, bet man kaut kā baigi patikās, jā. Ok, varbūt. Edvārdi, redzēt, dzirdēt, saprast, tā sauc tā dziesma, arī gaļa films veidot. Zemsegu pasauli grupa, es mīlu dienas, kad, es nezinu, kas viņiem veido to puļu. Einārs un Jarāns, ārpasauli. Tas bija pašfilmētājs. Jā, tas pašfilmētājs. Nav klātsošanā. Tā, ejam tālāk pēc saraksta. Arturo, slimais prāts. Mm-hmm. Drūms nosaukums. Grafomāns, fakts un Miks Dukurs, centies kāpt. Tas ir arī Tumps TV veidots. Baigi mm-hmm. daudz Tumps TV veidots. Jūs 18 gabalu, jā. Gača un Pakapū, dzīvo. Jā, Stokholmā tas ir jau filmēts. Jā. Krūt. Jā, martā kaut kur, man liekas. Nogrimām prām, pēc tam braucot mājās gandrīz. Tas bija drausmīgi, viss vienkārši lūzās par savām dzīvībām. Nopietni? Tā, ka man tas klips saistās ar to, nu, ka mēs visi... Dzīvo, jā, tur vēl Aiša bija arī vēl uz tā kuģi, tā dzirdētāja. Viņi arī ļoti, es viņu vēl ritīgi mierināju, lai, nu, ka viss būs kārtībā. Es vienīgais biju tur diezgan normāli iedzēju, man bija vienalga, tā kā, nu. Par sevi, bet pārējie bija tā pārbīšies. Tas man atgādināja, ka jāuzjautā, vai bija kādi jautrāki brīži jau skatreiz. Vai bija vēl kādi, nu, teiksim, šitie near death experience filmējot kāds klips, teiksim, jūs. Ei, tu nos. Tā kā Liepājā kāpjām uz jumta, tur Ozola Raimokas klipam arī tas pats tur bija. Mēs uz jumtiem tā kā tur mājām privātajām, un vienai bija tāda ļoti plāns jumts, un jā varēja ielūst, un vispār tur vēl pa strojkām kāpām augšā arī tur arī. Ķemaros jums arī mēs tādā. Tas jau daudziem, ne, kad no dažādiem rakursiem, ka kaut kur ir jāiet, un ne, kaut kur jākāpj, un tas operātora darbs ir ļoti bīstams īstenībā. Ķemaros arī atceries, ka meti tos bluķus lejā, no līves lejā, un lovs uz zeres kokiem. Jā, Ķemaros arī bija bīstams. Tas ir bīstams darbs, jā. Varbūt. Mums varbūt bīstamākais bija, kad mēs tomēr ar Ozevi tērējas mene uz Brīvības ielas. Un tad mēs tā kā, tas bija uz Brīvības ielas ne tālāk pretī tā kā Dāls teātrim. Mm-hmm. Tad vienā brīdī mums pienāca kaut kāds vīrelis klāt, un tad sāk runāties, vai ne? Un tur tā kā viņš laikam, vai kaut kā, ka viņš uzzināja, ka Ozevi tā kā ir tur rep zvaigzni, vai ne? Un tad viņš tur uzreiz tā kā viņam tur kaut ko sāk runāties, tur rītīgi tā, un kad tur Dāls arī klausās. Un tad parādījās vēl viņam tam vīrelim kaut kāds vēl viņa draugs, kurš tā kā trenējās boksā. Tā kā mēs ir tās tām kamerā, mēs tā domājam, tā kā, no kas tur būs, vai ne? Bet ģirds ļoti profesionāli nosauca pāris tā kā boksera treneru uzvārdus, un tad kā vienojās tādā mierā. Bet jā, spīnums arī. Boigi. Mēs ar Tomu, kad filmējām Urbēnu radošo brīvību, mums tu bija viens timelapse, kas arī beigās netika realizēts, jo mums izjauca to filmēšanu. Man bija jāstāv aiz stūra, gandrīz vai viss pants, un uz pēdējām rindām bija tikai jāiznāk, un mēs filmējām tieši gājēju pārējā pazemes pie Stokmena. Un gribējām uztaisīt to timelapse, ka smuk, nu, liela cilvēka masa, ka pūst, un es izēju, un tad ir, nu, pavēdināts skaidrs. Un kamēr es stāvēju gaidīju, izrādās pie Toma jau piegāja klāt vairāk bezpajumtnieku, kas iebilda, ka tiek kaut kas filmēts, un es izēju laukā rečitēju pēdējās rītas, un skatās, tur jau notiek, nu, kaut kāds vārdu apmaids par to, kas tad notiek. Un tā gan, jā. Tā, kas vēl šogad ir iznācis, tātad, kur mēs pavakām? Andrei Uzvaras garš ir iznākusi šogad. Būtus ar prātu. Nelegāls sekta nenonest laikam. Robertam no Liepājas dziesmai, tad, kad Liepāja dzirksteļo.
Misters RMZ un Maršalu izveidoja videoklubu dziesmai Cēsis hiphops, laikam tā viņi saucās, vai Cēsu hiphops. Viņam tā arī būs, arī brauksim atkal filmēt uz kalniem arī šogad. Aha. Tā būs vēl viens jauns. Jā. Tā, pionieris tavos krastos, pionieris uz tavu pilsētu, Gustāva aktu dieniņ, tas ir no mēģinājuma šķiet ieraksts. Jā, tas ir dzīvās. Jā. Tad jā, Jera punkts uz ilu nozils jaunu dienu, ko mēs jau pieminējām. Mm. Raja vienā solī videoklips, kas New Yorkā filmēts. Jā. Oze un Very Cool People vtarēja smiena dzīvajā viņa bija studijā arī kā klips. Tad vtarēja smiena jums jau arī pagājušajā gadā iznāca, vai ne? 11. vai 10. gadā, man liekas, ka 11. 11. gadā, iznāca, jā. Iznāca, mēs viņu sākām filmēt 10. gadā. Jā, gada sākumā tas mums arī piefiksēts. Gačo videoklips, kas tu esi dziesmai. Oze un Very Cool People panorama. Arī live izpildījums. Kas mums vēl te palika? Viss? Jā, laikam viss. Es ceru, ka mēs neko nepiemirsām. Ja piemirsām, tad atvainojamies. Jā. À, vienu piemirsām, es nemāku izrasīt, Ants mācās. À, CRC piedalās Cutman ķipa reprezents, kur viņi laivā stafers sēdēja un makšķerēja un repoja. Tas bija tāds... Tas bija piedūrīgs video. Jā, nedaudz satīrisks, bet tāds oriģināls. Kā viņš pareizi sauc? CRC un Cutman? Jā? Es tā saprotu. K-U-T-man tā kā. Bet es nezināju, kā, vai, nu es jau nezinu, kā viņi tu izrunā. Es tā galvā biju lasījis to visu laiku. Galvā? Skaidrs. Nu, lūk, video ir dosaukt, varbūt tagad tevi kādu favorīti, Jādi. Kaut kas varbūt... Prikalists. Prikalists? Prikalists. To mēs nepierakstījām. Valstīs. Patika. Es vēl kam neesmu redzējis. Pagājās. Es sēžu draugus. Tu, ko viņš ir draugus. Mežā kaut kur, jā? Tur sākumā. Es esmu redzējis, jā. Jā. Nu, jā. Katrā ziņā... Nē, tā man no 11. gada, nē, man personīgi pats mīļākais no Latvijā tapušiem hip-hop klipiem ir Pionieris un Kuš, jā? Vai kā? Šis ir signāls. Šis ir signāls, jā. Tas bija... Tad es vēl ar ko tādu nenodarbojos, bet kad es to redzēju, tu man likās vēl riktīgi beidzot arī pie mums ir, nu, par to bija riktīgi liels tā kā lepnums, nu, ka Latvijā topa tādi klipi. Jā, man arī patīk. Toms Rinksim, kad beidzot es viņu šovakar satikšu, varēšu paspēst robiņā par to. Nu. Jā, man bija līdzīgi, man liekas, tas videoklips tā, nu, pacēla latiņu. Jā, viņš uzreiz, viņš pat īstenībā, tajā momentā, kad es, nu, ar to vispār jau nenodarbojos, pēc tam, kad ieraugot to klipu, es to ir, nu, uzreiz tā likās, vat, es arī kaut ko tādu varbūt gribu, vai ne, kaut ko tādu, nu, darīt arī, vai ne, kad viņš tā kā izvērsa interesi baigi, nu, par to, kā vai pareizi filmēt un montēt klipus, vai ne, tā ka... Man liekas, viens no tādiem revolucionārākiem varētu būt drēveidotais Ozola Manāta pilsēta naktīs. Jā, tas arī jā, tas, manuprāt, ir... Tehniskajā ziņā. Jā, sarežģīti, jo, nu jā, tas, man liekas, arī bija es tajā laikā. Es bieži pa mūzikas kanālu redzu un liekas, jā, ka tur, nu, kā tā tehnika un ka tik ilgi, man liekas, ka viņš diezgan ilgi, vai nevis... Nu, tur bija 9000 bildes izmantots, vai nemaldies, jā. Tas, jā, tas īstenībā arī ļoti jā, īstenībā, mājas, ka tieši drē, kad būtu insiņeņš arī, vai būtu uzaicināts šoriem, es nezinu, viņš ļoti daudz netaisa klipus, bet vienmēr, ka viņš kaut ko uztais, tas, man liekas, vienmēr notikums, un tā, ka kaut kā tā izjūta, un uzreiz tas feelings arī, tas pats panorama, vai ne, it kā jau tas tāpat tā vieta, kas viss tā Hong Kong, vai ne, tā kā ļoti skaisti, it kā, jo pat nekā tur varbūt nav tik, varbūt nav tā liela māka, bet arī viss kā bija samantājis, un tāds kaut kāds mazs detaļs tur pārējais kaut kas tāds, bet viss tā kā klasiskā filmā no Hong Kongs, man tā liekas, kad skatās vecās. Cik es zinu, tad viņam, nu, pietiek darbu, video darbu vienkārši, laikam, pašmai hip-hop scēnā, viņš tik aktīvi, nu. Man teikt, viņš vairāk par Krieviju, tā kā tagad mācās. Tad viņam jāzvana, vai viņš mācās, jā. Mācās Krievijā, lai ko, un tad viņš, nu, tā kā, vismaz to es esmu dzirdējis, nu, tāpēc viņš mazāk par Latviju, vairāk par Krieviju. Es viņu pēdējo reizi satiku 11. gada aprīlī apvēram. Tad viņam bija ko darīt, nu, ar video viņam bija diezgan viss kaut kas. Jā, droši vien, ka ir vēl vērts piebilst, tu arī pasākums filmē, vai ne? Un tā esi video atskatus un kaut ko tādu.
ka droši vien, ja arī kāds grib nofilmēt savu pasākumu vai savu klubu, vai ne, tad arī var sakontaktēt, ja? Nu jā, es arī, man liekas, ka pirmās lietas, ko es sāku darīt, arī bija ar pasākumu kaut kādu atspoguļošanu, tad vienkārši piedūrāmies ar kameru, vienkārši kaut kā safilmēju, un tā kā sanāca tā kā reportāžu pa savam uztaisīt savā galmē, nu? Jā. Un tādā veidā arī radās tā Tumba TV, tas tā kā domās, tā kā mūzika un TV, tas, MTV. Es nevarēju izdomāt nekādu jaunu tur nosaukumu video firmas vai kā, ne, tad arī palika tā Tumba TV, tā. Tā. Ka par to, nedaudz par to pašu, kāpēc gaļa films, no kurienes tāds man tā pašam interesanti? Droši vien tur tas, par ko es stāstīju, kā mēs tev visu sākām, kad bišķiņ kaut kādi... Tu biji gaļa. No kurienes gaļa? Nē, tur tas, kad labūt mums sākumā tās intereses bija tādas vairāk uz asa sižeta filmā, ne? Bet, uz action, jā, jā, un tas tā vēsturis palicis, bet nu, arī mūsu pirmais tā kā sauklis, tā kā mūsu filmu kompānijā bija, kad loģika ir mūsu ienaidnieks, ne? Tad mēs, nu tā, tāpēc gaļa filmu. Nu, skaisti. Un Toms Rinks, tāpēc, ka Toms Rinks. Nu jā. Viss, beidzam, jā. nu, cik var, katrā ziņā, bet viss kaut ko jauns sanāc, man personīgi uzzināt, paldies. Cerams, ka ne pēdējo reizi tiekamies podcastā un lai jums nākamais gads tik pat un vēl ražīgāks un tā. Jā. Un nākamais. Kāpēc domā, ka es par šo runāju? 13. Ne? Es tev pazīstu. Un laimīgi jauno gadu. Jā, paldies. Laimīgi jauno gadu. Tā, jā. Pie mums bija tātad atgādiem Tumba TV un gaļa films Kārlis ar Emīlu un Jānis no Tumba TV. Viss labi. Paldies, ka esi. Čau.